Baibai Bendikai, gluži kā visiem citiem šīs koronavīrusa krīzes dēļ, pašizolācijā mājās bija jāpavada 14 dienas. Šajā laikā nekāda simptoma biatlonistē nebija, un jau šobrīd Baiba kārtīgi sākus uzturēt sevi formā, domājot jau par nākamo sezonu. Ritenis braukt var, skrietis braukt varu, traselējā priekuļos ir vaļā, un man tāpat mājās ir maza, bet diezgan labi aprīkot trenižieru zāli, tā ka principā es varu aizvadīt diezgan pilnvērtīgi treniņus. Es pārsvarā braucu uz Raunas pusi vai uz Vecpiebalgas pusi. Bija arī citus gadus, ka braucu uz Limbažu pusi, bet tagad tur ja tas ceļš arvien briesmīgāks paliek, un tur man liekas, tur jau šogad jau kadrīz vairs nav iespējams no Cēsīm līdz Stalbē normāli aizbraukt ar riteni. Citreiz arī uz Smiltenu, bet arī tur pa vidu ir tāds kārtīgs rubē posmiņš, man gan ir rubīts, bet nu jā, tur arī kārtīgi pakratu. Tā ka īstenībā patiesībā man tik daudz tie maršruti nav, cenšos arī izvairīties no lielas satiksmes. Šosezonu Bendika sasniedza Latvijas visu laiku labāko sasniegumu sieviešu biatlonā pasaules čempionātā izcīnot 9. Vietu iedzīšanas disciplīnā. Zīmīgi, ka tieši šosezonu Bendika sākus sadarbību ar lielāko slēpju ražotāju Fischer. Tikt šī ražotāja klubā nav bijis viegls darbs, un šoreiz nostrādājis Ilmāra Briča pazīšanās ar šīs kompānijas pārstāvjiem. Galvenā atšķirība ir tā, ka no mačus es principā mēs paši visu pirkām, tad Fischeris man 100% nodrošina un man pašai nekas nav jāpērk. Diezgan veiksmīgi šogad iesāku ar Fischeru un Fischeris lēpēm, jā, un tas un principā man jau pirms bija jau diezgan labs komplekts un bet, nu, katrā ziņā, jā, nu, protams, viņi arī seko līdz rezultātiem, un viņi skatās, un, ja tu labāk startē, tad viņi, protams, arī tu vieglāk ir sarunāt, varbūt vēl kādu pāru vai ko. Ja ārkārtas situācija ieilgs, biatlonā var izveidoties liela noslāņošanās, jo Ziemeļvalsts sportisti var trenēties, bet daudziem Centrāla Eiropas un Dienvidu Eiropas sportistiem pat aizliegts iziet uz ielas. Arī latvieti gaida robežu atvēršanu, lai turpinātu pirms vairākiem gadiem iesāktos treniņus Augstkalnēs. Pateicoties retinātajam gaisam, biatlonists Sasins Aina uzlabojās gada no gada. Efektu nepanāks vienā gadā, un principā šogad vasarā bija tas, ka pirmais gads, ka es tiešām arī vasaras treniņos jūtu to, ka ir jau būtiskāka atšķirība no tiem kalniem, un es arī tur tīri tajā pašā Augstkalnē, piemēram, es tajos 2700 metros jūtos pilnīgi komfortābli. Vismaz pagaidām neviens cits biatlonists to komanda nav tā mēģinājis darīt kādreiz, jā. Kādreiz to pirmais uz Stelvio tur brauca Bjorn Dālins, tad jā, pirms jau nu, diezgan gadiem Andrejs to arī iesāka darīt, un jā, tagad jau vairākas gadus es, un es tiešām jūtu, ka tas man dod tiešām diezgan lielu efektu, un ja teiksim tā, ja tā saruna valodā runā, tad man no 2 litru motori, domāju, tagad mēs ar to esam panākuši, ka man tagad ir 3 litru motors. Bendika un citi ziemas sporta veidu pārstāvi gaida arī nākamos olimpiskās vienības lēmumus, lai varētu sākt plānot nākamās sezonas budžetu. Sasniegties pasaules čempionātā Baibai dos vietu lovu sastāvā, bet tikai pēc atsevišķa lēmuma būs zināms finansējuma apjoms.